Ko mēs iegūstam, ja izprotam emociju būtību – grēcsirdību? Grēcsirdība ir emocija, kurā mūs parāda to, ka mēs dzīvē nepaļaujamies uz augstākajiem spēkiem, jo mēs redzam it kā īpašuma tiesības uz noteiktu cilvēku, uz noteiktu lietu. Un šajā mirklī mēs iekšēji aizliedzam sev būt par tiem, kas mēs esam, jo mēs pakārtojam savu dzīvi, savus rīcības, savus domas un uz to otru cilvēku, uz to otru mantu, jo arī par mantām var būt cilvēki grēcsirdīgi, kad vienam ir lielāks mantas vai dargāks mans nekā otram, un šī grēcsirdība rada to, kad mēs cenšamies iegūt to, kas ir otram, un pakļaut viņu savai gribai. Šajā mirklī grēcsirdību var izmantot par to, lai sasniegtu dzīvē daudz skaidrākus mērķus, skaidrākus soļus iegūt par to, ko mēs tad īsti gribam šajā dzīvē. Un tiklīdz mēs sākam fokusēties to, ko mēs kā personību varam sniegt apkārtējiem, tad mums parādās tādas īpašības kā cieņa, kā izpratne par to, kad ja es esmu personība vai tu esi personība, kura skaidri zina un skaidri ir pārliecināta par to, ko dara, tad atradīsies viennozīmīga personība, kurai tas liksies iedvesmojoši un radīs gandarījumu par to, ko tu tieši dari. Un mūsu uzdevums arī ir ar grēcsirdības palīdzību iegūt tās vērtības, tās prioritātes dzīvē, kas ļaus otram cilvēkam tevi pamanīt pa gabalu un kopā izveidot arī izcilu ģimenes dzīvi, izcilas partneru attiecības, jo tādā veidā mēs iegūstam arī cieņu viens pret otru un pret to, ko mēs daram un kā mēs rīkojamies. Grēcsirdība mums arī dod tādu iespēju, kā skaidri izvērtēt to cilvēku, ar ko tad mēs esam kopā, vai viņš atbilst mūsu tām vērtībām, kuras mums patiešām ir svarīgas, un tas arī dod vienkāršāku lēmumu pieņemt par otru cilvēku, vai mēs esam kopā ar to otru cilvēku, mēs neesam ar to cilvēku kopā, jo mūsu būtība partnerattiecībās ir atrast līdzīgi domājuši, kas spēj partneris izprast tavu rīcību, jo tad viņš arī zinās, ko tu domā, par ko tu domā, kāpēc tu domā tā, un kopīgi arī atradīsiet risinājumus, lai spētu dzīvē radīt attiecībās mērenību, tādu harmoniju un līdzsvaru visā. Tādēļ, lai izdodās atrast savus talantus, savu skaidrību par to, kas tad dzīvē ir svarīgs un tās vērtības, kuras ir svarīgas otrā cilvēkā, jo tādā veidā mēs iegūsim mierpilnas partneru attiecības un līdzsvaru it visā, ko mēs daram. Lai izdodās atrast šo līdzsvaru sākumā sevī, un tad arī būs līdzsvars otrā cilvēkā.